Šodien mēs veidosim koksnes kompozītu materiālus. Kompozītu materiāli ir vairāku materiālu kompozīcija, kurā, lai sasniegtu nepieciešamās mehāniskās, ķīmiskās, fizikālās īpašības, tiek kombinētas dažādu materiālu būtiskākās īpašības noteiktā materiāla virzienā vai lai risinātu noteiktas mehāniskās īpašības. Tamdēļ mēs izgatavosim vairākus paraugus, orientējot mehāniskās īpašības vairākos virzienos un veiksim improvizētu mehānisko pārbaužu testu. Sveiki, draugi! Viena eksperimenta veikšanai saldējumu kociņi ir pieejami lietkoku čemodānā. Čau, Daniela! Čau, Matīs! Kā jau Kārlis stāstīja, izmantojot saldējumu kociņus, modelēsim koka dēļa, saplākšņa un skaidu plātnes uzbūvi. Ņemam 12 saldējumu kociņus un saliekam vienu otram blakus. Darām to uz papīra lapas vai avīzes, lai ar līmi nenosmērētu galdu. Uzklājam PVA līmi. Pa virsu liekam nākamo saldējumu kociņu slāni. Tikai pagriežam tos perpendikulāri pirmajiem. Atkārtojam līmes uzklāšanu un klājam trešo slāni perpendikulāri iepriekšējam. Kamēr līme žūst, Kārli, atgādini lūdzu, kāpēc mēs tā izdarījām? Mēs esam ieguvuši paraugu, kurš strukturāli atbilst saplāksnim. Saplāksnis ir vairākos slāņos perpendikulāri līmēta finiera lopskaida, tādā veidā nodrošinot koksnes materiāla augstas mehāniskās īpašības un elastību abos plaknes virzienos. Tālāk līdzīgā veidā izgatavojam dēļa imitācijas paraugu. Tikai šoreiz saldējumu kociņu slāņus klājam paralēli vienu otram vienā virzienā. Kārli, paskaidrosi, kāpēc tā? Mēs esam izgatavojuši vienvirziena kompozītu materiālu, kurā šķiedras virziens ir orientēts vienā virzienā. Tādā veidā nodrošinot augstas mehāniskās īpašības garanvirzienā, tāpat laikā šķērs virzienā mehāniskā slodze būs minimāla, jo nav veikts paraugu perpendikulārs pastiprinājums, izmantojot garantu šķiedru. Pēdējā paraugā modelēsim skaidu plātni. Process tas pats, tikai saldējumu kociņu slāņus orientēsim tā, lai tie savstarpēji veidotu 45 grādu leņķi. Kamēr līme žūst, Kārli, pastāsti, ko mēs esam uztaisījuši? Izmantojot saldējumu kociņus, mēs esam izveidojuši orientētās skaidu plāksnes analogu vai paraugu, līmējot kociņus 45 grādu virzienā pret slodzes asi. Jo, kā mēs redzam OSB paraugā, šīs šķiedras ir līmētas haotiski. Lai mēs varētu simulēt šāda materiāla īpašības, mēs esam izvēlējušies līmēt saldējumu kociņus savstarpēji 45 grādos pret slodzes asīm. Izcili, bet tagad kārta jautrākai eksperimenta daļai. Mēs lauzīsim! Izkārtojam koka klučus tā, lai varam starp tiem novietot sagatavotos paraugus. Sākam ar to, kas modelē dēli. Ņemam mūsu slotas kātu, uz kā atzīmējam attālumu, ik pēc 10 centimetriem. Vienu galu noliekam uz parauga, bet otru uz trešā atbalsta punkta. Vēlams, ka visus 3 paraugus ar savu svaru lauž viens cilvēks. Uzkāpjam ar kāju uz koka kāta un lēnām ejam uz vidu. Vērojam parauga izturību. Atkārtojam eksperimentu ar pārējiem 2 paraugiem – skaidu plātni un saplāksni. Pierakstam novērojumus darba lapā. Kārli, ko mēs varam secināt? Aplūkojot iegūtos paraugus un rezultātus, mēs redzam, ka veidojot konstrukciju projektēšanu, ir būtiski ievērtēt materiāla mehāniskās īpašības, veidojot nespēju slodzi noteiktos virzienos.